Operācija Ja uzbruk Krievija. Ja notiek kāds militārs uzbrukums, militāristi rūpējas par militāru aizsardzību, bet līdzās tam par to ziņo Valsts ugunsdzēsības un glābšanas dienestam, kas jau tālāk iesaista pašvaldības un lemj, kā reaģēt un ko un kā darīt ar iedzīvotājiem. Vai sūtīt uz patvērtnēm, ja lido droni un raķetes, vai evakuēt, ja tuvojas pretinieku armija, un, protams, tas viss notiek roku rokā ar militāristiem. Lai pienācīgi uz šo visu reaģētu, atbilstoši likumam, katrai pašvaldībai ir jābūt izstrādātam civilās aizsardzības plānam, kuros apzināti visi pašvaldību resursi. Un šādi plāni arī ir, un ir pat publiski un atrodami novadu mājaslapās, bet ko tajos var atrast un ko ne? Skatīsimies un analizēsim, un arī šoreiz tām pašvaldībām, kas tuvāk robežai. Un pirmais svarīgākais. Pirmā brīdināšana – apziņošana. Ja viss nopietni, būtu jābūt tā. Skan sirēnas un uzreiz jāslēdz iekšā televīzija vai radio, kas ir gatavi ziņot par to, kas ir noticis un kas jādara jau konkrētāk. Par sirēnām. Nav noslēpums, Latvijā ir 164 sirēnas, kas izvietotas pārsvarā blīvi apdzīvotās teritorijās, valsts pilsētās, pilsētās novadu centros. Kartējot, mēs mēģinājām nokartēt pēc principa līdzīgi, kā to dar kaimiņi, lietuvieši un arī igauņi. Tas princips ir uz vienu kvadrātu kilometru rēķinot, ka tur varētu būt, ja ir vairāk pa 500 cilvēkiem, tad tā kā būtu nepieciešamība likt sirēnu. Tās vajadzības tad mums būtu gandrīz dubultā, pa visu valsti jādubulto. Vai viņas būtu jāiegādājās, tas atkal ir politisks lēmums, ja tam ir finansējums, tad uz priekšu lietuvieši to dara, bet tāpēc, ka viņiem ir vēl papildus apdraudējums Astravecas atomelektrostaciju. Tā kā, sirēnas it kā ir civilās aizsardzības instruments, bet vai jēdzīgs? Un acīm redzot, pašas pašvaldības tam netic. Otrs variants – trauksme pasludināt ar mobilo telefonu starpniecību. Šobrīd vugt tavarot, aizsūtīt īziņu visiem, bet lokalizēti tikai viena reģiona iedzīvotājiem – tā nē. Plāns, ka tā varētu, ir, bet viss esot aizķēries. Šāda pakalpojuma izstrādes iepirkuma procesā. Tad, kad būs šūnas apraides risinājums, jā, tad var specifiski aizsūtīt tikai uz to geogrāfisko apgabalu, kur ir apdraudējums. Tad šo informāciju saņem tikai šajā apgabalā esošie cilvēki, un kas ir svarīgi, ja jūs ieiet tanī laika intervālā, kaut pēc 10 minūtēm šajā apdraudētā teritorijā, jūs arī saņemat šo paziņojumu uz savu tālruni. Lietuvā šādu rīku jau diezgan ilgi izmanto, kopumā ir savas, kā es saku, nianses, bet kopumā ir apmierināta. Ja šāda risinājuma pat laban Latvijā nav, tad neatrodam to pieminēt arī pašvaldības civilās aizsardzības plānos. Bet kā tad cilvēki uzzinātu, ka jāslēdz iekšā tas televizors un radio? Vai ka notiek kaut kas? Rēzeknes novadā, atgādinām, bija šāds teikums. Pat ja nebūs televīzijas, nebūs elektrības, tad brauksim ar transportiem, ar skaļruņiem un informēsim iedzīvotājus. Jācer, ka skaļruņu gana, jo novads jau gana liels. Un tātad nākamais – jāslēdz iekšā televizors vai radio. Un par šo runā gandrīz visi pašvaldību plāni, izņemot divus – Krāslavas un Preiļu. Tā jūs ne vārda. Bet jautājums, vai kaut ko arī rādīs un ziņos, kad ieslēgs? Ja kaut kas tiešām ir būtisks, tad, protams, arī mums ir tiesības un ir noslēgts vienošanās, ka mēs varam arī tiktu pieprasīt ētera laiku konkrētajam brīdim, ja tiešām tas ir ļoti svarīgi. Medijam dotais laiks iziet ēterā aptuveni 20-30 minūtes. Un, piemēram, Latvijas televīzija tam esot gatava. Mums plāna nepieciešamība nosaka ministra kabineta noteikumi, tā kā, jā, Latvijas televīzija ir šāds plāns. Mēs viņu regulāri arī atjaunojam, pārbaudam, ka plāna darbību jau atsevišķi rīkojot mācības. Piemēram, kā mēs spējam reaģēt uz situācijām, kad ir nepieciešamība pamest Latvijas televīzijas telpas un strādāt attālināti. Un vajadzības gadījumā, jā, televīzija varot arī raidīt ne no Zaķu salas. Tiesa, te jautājums, cik cilvēkiem tagad ir televizori un radio? Pēc mediju patēriņa pētījuma pērn, šobrīd miera apstākļos televīziju skatās apmēram 60% cilvēku, radio klausās aptuveni 40%. Kā vēl viens apziņošanas veids, ko ir paredzējis vugd, ja nu kas, ir lietotne telefonos 112. Tāda šobrīd jau arī ir, un tajā izvietota vispārīga informācija. Bet pēc pēdējās informācijas to šobrīd savos telefonos lejupielādējuši vien aptuveni 30 000 iedzīvotāju.
No šī visa, nojaušami, ka sasniegt un informēt visus iedzīvotājus, varētu būt izaicinoši. Un ja vēl nav interneta vai nav elektrības, un vugt pārstāvis te aicina domāt radoši. Tāpēc ir pašvaldības kopienā, ka pašvaldības pats pa sevi izstrādā savus civilās aizsardzības plānus, kurā mēģina saprast, kāda varētu būt šī alternatīva risinājuma. Nāk talkā, piemēram, printēt attiecīgas paziņojumus un materiālus, kuriem ir uzņēmumi vai mājas ofisi, ja tā varētu pateikt, kuri ir gatavi printēt šos paziņojumus un pat izvadāt. Tikai tad ir jābūt apmēram šie punkti noteikti. Piemēram, galvenais veikals, kas atrodas centrā vai ziņojuma dēlis.